Re, viss ēters ir te! Par vairāk nekā miljardu eiro pērn pieauguši valsts tēriņi sociālajai aizsardzībai. Kopumā valsts izdevums dažādiem pabalstiem un pensijām palielinot par 22,5%. Un tādējādi Latvijā pirmo reizi sociālās aizsardzības pabalsta izdevuma attiecībā pret iekšzemes koproduktu bijuši dāsnākie Baltijas valstu vidū. Kādi tam iemesli? Vairāk Vitāna Strate. Pagājušajā gadā salīdzinoši ievērojami pieauguši valsts tēriņi sociālajai aizsardzībai. Dažādos pabalstos, pensijās un citos atbalsta mehānismos iztērēti par aptuveni piektdaļu vairāk līdzekļu nekā attiecīgi 2020. Gadā. Liecina nu pat apkopotie centrālās statistikas pārvaldes dati. Salīdzinot ar sociālās aizsardzības rādītājus ar iekšzemes koproduktu, šie izdevumi sasniedz 19,1% un saskaņā ar Eurostatu apkopoto informāciju par pabalstiem un pensijām šie izdevumi veido 18,9%, kas ir lielākais procents no starp Baltijas valstīm. Cēlonis šādam tēriņu pieaugumam bijusi Covida krīze. Daudzi cilvēki saslima vai ierobežojumu dēļ nevarēja strādāt un valstī bija viņiem jāpalīdz. Tieši slimības un veselības aprūpei, ģimeņu ar bērniem atbalstam, pieaugums bijis vislielākais. Mēs neesam ļoti detalizēti analizējuši, kādus pasākumus īstenoja Lietuva un Igaunija, taču ir skaidrs, ka pieņemsim tāds atbalsts kā 500 eiro ģimenēm un bērniem, kas bija, un 200 eiro personām pensijas vecumā, personām ar invaliditāti šādu pasākumu nebija. Tas ir viens no iemesliem, kāpēc Latvijai ir augstāk šī izdāme. Piemēram, 500 eiro pabalstos par bērnu iztērēti gandrīz 188 miljoni eiro. Rīgas Stradiņa universitātes pētniece Anna Broka norāda, dati liecina, ka cilvēku skaits, kuri nonāca grūtībās, acīm redzami bija liels. Tāpat secināms, ka atbalsta sistēma bija ļaudīm pieejama. Tas vienkārši norāda uz to, ka bija vajadzība, ka pieauga vajadzība pēc šī atbalsta šajā te konkrētajā gada periodā. Un to, un tas nozīmē, ka Igaunijā šajā gadījumā arī bija cita situācija, ka varbūt bez darba cilvēki nepalika tik lielā apjomā, varbūt cilvēki nesaslima tik smagi, ka viņiem bija ilgstoši jāatrodas uz slimības lapas. Broka piebilst esot sagaidāms, ka līdzīgas tendences būs saskatāmas arī šogad, ņemot vērā valsts atbalstu energoresursu cenu pieauguma kompensēšanai. Uz šīs krīzes rēķina izdevumi atkal pieaugs. Kopumā gan Latvijā tēriņi sociālajai aizsardzībai ārpus dažādām krīzēm ir vieni no zemākajiem Eiropas Savienībā. Pat pie šiem apstākļiem, it kā, kad mums šķietami liekas, ka mēs esam ļoti bijuši dāsni, atcerēsimies, ka tas kopējā Eiropas Saimē nenozīmē, ka mūsu dāsnums ir salīdzināms ar Skandināvijas vai Vācijas vai citām sistēmām. To pašu akcentē Labklājības ministrijā. Vitāna Strate, Olavs Peršivits, Latvijas televīzija.